Ikdienā strādāju kafejnīcā mazā, kura man ir ļoti tuva. Par to es ļoti priecājos arī pats, jo daru kaut ko tādu, kas man pašam patīk. Atrodoties šeit, es to noteikti izbaudu un uz darbu es priecājos nākt. Ir 22 gadi un jā, pēc idejas dzīvojos pa Liepāju un ar to arī nodarbojos. Ārkārtas situācijas laikā samazinās arī strādātās stundas un viss pārējais, nu tad summā kopā, nu, sanāk tā, kā sanāk, ņemot vērā, ka darba laiks ir no pulkstens 11 līdz 4 un mēs esam divi cilvēki brīvdienās līdz 3, tad uz diviem cilvēkiem izdalot šo, nu, nekas jau īsti tur nesanāk. Bet pa vasarām sanāk diezgan vairāk. Liepāja arī ir pilsēta, kur ļoti var novērot sezonalitāti. Tātad pēc idejas vasara ir tā aktīvā sezona, kad tiešām ir jāstrādā pārējo laiku. Pēc idejas tad daudz maz, laikam jāsaka, peldi. Sanāk no kafejnīcas kādi daži simti līdz 300. Nu, cik nu tās stundas sanāk atkarībā no tā. Varbūt bišķi vairāk vai mazāk attiecībā uz ikdienas izdevumiem un ņemot vairāk, jārūpējās man ir par sevi un manu kaķi. Tad pēc idejas kaķis ir prioritāte, tad nāk es. Protams, pirms tam ir samaksātie rēķini. Jā, izdzīvot es noteikti varu, bet tikai tāpēc, ka man ir paveicies ar dažādu apstākļu sakritībām. Un, ja, teiksim, man būtu vēl kāds aprūpējamais, tad nu, man droši vien būtu jāmeklē cits darbs. Nu, teorētiski es apzinos, ka es atrastu variantus, man tā nebūtu milzīga problēma, es iztiktu, teiksim tā, bet jā, noteikti būtu daudz grūtāk un tiešām neesmu pārsteigts, ka ir daudzi cilvēki, kuri nespēja ar to tikt galā un kuri izvēlās dzīvot arī bez bērniem tādēļ. Es esmu cilvēks, kuram ar plānošanu ir diezgan grūti. Labi, es varu salikt pa ailītēm, saplānot kaut kādas grafikas, izveidot, bet tāpat laikā es īsti nemāku viņam sakot. Tad līdz ar to man ir skaidri tie galvenie izdevumi, un tad ar pārējais attiecīgi rīkojos, un ir ļoti svarīgi tie ietaupījumi, kurus, nu, labākos laikos, kad tev ir bišķi vairāk ienākumu, no atliec visu lieko, varbūt ne lieko, bet visu, ko tu vari, atliec malā. Esmu tiešām ļoti veiksmīgu variantu atradis, kur īpašniece ir mana draudzene, ir dzīvoklis. Nu, viņš nevar stāvēt tukšs. Veiksmīgs variants, kurš ir, nu, es teiktu, diezgan lētāks par vidējo Liepājas variantu. Tas arī ļauj man pamatā diezgan veiksmīgi dzīvot, jo bieži vien cilvēkam tas ir lielākā iedaļa, uz kuru aiziet tie izdevumi. Tas ir diezgan atkarīgs no tā, kā tu dzīvo. Teiksim, man piemēram arī attiecībā uz tehnoloģijām. Nu, es neko tieši daudz nelietoju. Nu, nav man tādi lieki izdevumi, vismaz es viņus redzu kā liekus. Televizoros pat neatceros, kad man pēdējo reizi būtu bijis. Tā kā iztiegu bez, nu, šobrīd viss ir internetā un, nu, pēc idejas es to redzu kā lieku laika tēriņu. Jā, arī elektrības, kurš tev īsti, nu, neko pretī nedod, jo, teiksim, tas pats telefons, nu, tu visu var izdarīt. Prātā iesaižos kaut kādas tās vidējās summas atsevišķiem produktiem, kurus es ikdienā lietoju un viss pārējais un, piemēram, dārzeņi. Tos pašas Latvijas dārzeņus mēs varam par ļoti izdevīgām cenām iegādāties. Es esmu, teiksim, patriots šādā veidā, nu, vairāk dod prioritāti vietējai produkcijai. Jā, atlaide ir produktam, ko es ikdienā lietoju, vai produktam, kuram ir garš derīguma termiņš vai kaut kas tāds, nu, tad, protams,
došu priekšroku tam, kam ir reāli izdevīga atlaide. Jo tas, ko esmu pamanījis, ka bieži vien ir atlaides produktiem, kuri galā tomēr nesanāk ar atlaidi. Prioritāti dodu tiem produktiem, kas man vienkārši ir mājās. Neatstāju stāvēt un neaizskrienu uz veikalu pēc kaut kādas receptes, bet jā, izlietoju to, kas ir. Kamēr strādāju, teorētiski es varu arī darbā paēst. bet jā, man tiešām patīk ēst ārpus mājā. Nu, tāpēc, ka man ir tas variants iegrābties tajos ietaupījumus. Bet ja tāda nebūtu, ja es dzīvotu no algas līdz algai, tad droši vien, ka es to nevarētu atļauties. Es noteikti varu darīt daudz maz to, ko es vēlos. Es nevaru spontāni izdomāt, nopirkt lidmašīnas biļetes un kaut kur aizbraukt. Teiksim, uz nedēļu padzīvoties kaut kādā Parīzē vai Barcelonā kaut kur. Bet, ja nav šāda spontāna ideja, tad pēc idejas jā. Es vienkārši tā dzīvoju, kad es netērēju lieki. Ja nav vajadzība, tad nav vajadzība. Pēc idejas izvēloties pirkumu, es skatos, vai man tas tiešām ir vajadzīgs, kāds ir tas pienesums, ko tas man dod. Nu, ja īsti nav, tad varbūt tomēr nevajag. Ja tu esi situācijā, kur tu dzīvo no algas līdz algai un tev ir jādzīvo ar savelktu jostu, tad droši vien kaut kas nav ok. Ja tu tiešām nejūties par to priecīgs, ja tev kaut kas nepatīk, tad ir jārīkojas, manuprāt. Tas varētu būt tas, ko iepriekš arī pieminēju, izvairīties no spontāniem pirkumiem, izvērtēt, vai tev kaut kādas lietas ir vajadzīgas. Un attiecībā uz darbu, ja tu dzīvo stresā, tad droši vien tu īsti arī neizbaudi to darbu, kur tu atrodies. Tad ir jāskatās, vai profesionālā pilnveida, vai pārkvalificēšanās, vai kā savādāk. Ja tu vari pārkvalificēties, tad tā ir vienkārši lieliska iespēja, kas, manuprāt, būtu jāizmanto šādās situācijās. Manā gadījumā ir tas, kad tiešām es nevēlos mainīt savu darba vietu. Es tiešām priecājos par to, kur esmu, un es neskatos, kur citur aiziet vai kaut kā tā. Bet manā gadījumā arī ir tas, ka man stundas atļautu, teiksim, darīt paralēli kaut kādas lietas vai, teiksim, strādāt attālināti vai kādā citā darbā vai kaut kādus produktus taisīt, pārdot savas zināšanas vai kaut ko tādu. Ar naudu ir tā, ka viņi vienmēr varētu būt vairāk. Protams, nevienam es pieļauju nebūtu iebildumu pret to. Mana izvēle ir dzīvot tādu dzīvi, kā es dzīvoju. Jā, noteikti. Esmu izsvērts dažādus par un pret, un esmu sapratis, ka tā nauda tomēr nav tas pats svarīgākais. Ja tu vari dzīvot, ja tev nav jāstaigā ar savilktu jostu, tad tas dara.